mums kaut kas ir. Labvakar, mīļie. Labvakar. Sveicināti. Tas brīdis ir pienācis. Mums visiem rokā ir pārcēlājis. Laimīgi ticis gan līdz autoriem, gan līdz klasītājiem. Un šis atvēršanas pasākums būs mazliet citādāks nekā iepriekšējie, jo šis pasākums būs intervija. Un mūs, kā autors, intervēs grāmatmīle, grāmatu blogere un visnotaļ jauks cilvēks vārdā Vita. Jūsu sērijas laika stāsti, tas nosaukums rada tādu zīmīgu asociāciju, ka jūs apie ar Arturu esat laika arhivāri, kuri cītīgi pieraksta un dokumentē visu, ko stāsta laiks. Kā jūs paši sevi uztverat un vai jums arī ir līdzīgas asociācijas? Kaut kur jau tā varētu būt, jo, nu, varētu teikt tā, ka ja cilvēks uzņemās kaut ko, paveikt kādu darbu un ieliekās ar visu sevi tajā iekšā, tad noteikti, nu, ja tas darbs nav pretrunā ar kādiem citiem likumiem, ja, tad tam ir jāizdodās. Nu, ja mēs uzņemamies kaut ko pierakstīt, arhivēt mūsu domas, mūsu skatījumu par visu notiekošo, kas notiek apkārt, nu, ja to sauc par arhivāru, tad var būt, jā. Man mamma teica tā, ka es esot piedzimusi ar jautājumu, kāpēc mutē, bez zobainajā, gāja laiks, aug zobi, asi, un sanāca tā, ka mācoties režisoros, es tomēr kļuvu par žurnālisti. Un tā es ar presi, medijiem un rakstīšanu, publicistiku un nu jau arī ar grāmatām, nu jau tie ir nu, 30 plus gadi. Tā kā, jā, un tas faktiski, ja tu esi godprātīgs rakstītājs, tad tu dokumentē laiku, tad tu nepāraksti vēsturi, bet tu fiksē viņu un tu raksti cilvēkus. Rakstīt cilvēkus, rakstīt cilvēku stāstus, rakstīt notikumus, faktiski tu spoguļo. Savā ziņā tas ir laika arhivēšana. Tad, kad pirms daudziem, nu jau gadiem, laikam tas bija 12. Gads, kad es rakstīju Dīvaino līgo vakaru, tad tur bija tāds vadmotīvs. Nav ne pagātnes, ne tagadnes, ne nākotnes, ir tikai laiks un mēs tajā. Šīs grāmatas ir ļoti vajadzīgas, jo tāpēc, ka cilvēki tajā trakajā skrējienā un steigā neaizdomājās, cik mēs esam trausli, īslaicīgi, neaizsargāti. Un ka mēs nevaram atļauties tādu greznību, kā nesaprašanos strīdus. Mēs vienkārši nevaram atļauties. Ir vēlāks te, kā tu domā. Laika stāstu pirmajā grāmatā, 9. Jūs runājat par asiņainām mūsu valsts vēstures lapusēm, par to, cik ļoti smagi mala kara dzirnas, par to, cik ļoti cieta dzimtas cilvēki saimnieki. Visam pa vidu, kā galvenie personāži, ir 9 laika sargi, laika vērotāji. Iejaukties nedrīkst, cilvēku izvēles ietekmēt arī viņi nedrīkst. Kā radās šie tēli? Kāds ir to stāsts? Vai maz drīkst atklāt viņus? Nu, ne tā, tik dziļi. Nu, vērīgāks lasītājs jau būs pamanījis tajā brīdī, kad šie sargi, faktiski viņi ir 12. Viņi ir 12, un kad viņi tiekas tajā uzola birzī, tad katram no viņiem ir katra pāraudzībā ir tāda vai citāda cilvēka rakstura īpašība. Viens atbild par patiesību, viens atbild par šaubām, jo šaubas pašas par sevi nav sliktas, jo šaubīšanās ved pie meklējumiem, meklējumi savukārt ir ceļš uz patiesību, vai ne? Bet te pašā laikā katrai no šīm īpašībām ir savs pretmets. Drosmē tā ir gļēvulība, godīgumam. Tā būs nodevība, ja? Un tam līdzīgi. Un tad arī šiem 12 sargiem, tieši tāpat kā cilvēkiem, ir viņu dzīves ilgums. Viņiem ir noteikts laiks,
kuru viņi pildi šo savu funkciju. Un tad tā cikliski, tieši tāpat kā gadu laika nomainās, vecākais sargs aiziet, kur nu viņš aiziet, mūžīgajā gaismā vai kopīgajā gaismā vai kopīgajā apziņā. Viņa vietā nāk tas, kurš no visiem pārējiem ir viscienīgākais būt par šo te 12. Par visviedāko. Nu, lūk. Bet gadās arī šiem sargiem tieši tāpat kā cilvēkiem, ka viņi apmaldās meistarībā. Vai viņi nav varbūt bijuši pietiekami cienīgi būt par šiem sargiem, ir pieļauta kļūda. Un, piemēram, tas, kuram bija jāatbild par šaubām, kļūst par nodevības sargu. Un tajā brīdī viņa pāraudzītajā teritorijā sāk notikt briesmu lietas. Tā ir tāda, kā lai saka, spēle ar ētiskajām kategorijām var būt. Tad, kad mēs reizēm nesaprotam, kāpēc ar mums notiek tās vai citas lietas, nu, it kā taču mēs esam tādi forši cilvēki, vai ne, un Artūrs forši, un es forši, un tu esi forša, un baigi neiet kaut kādā brīdī. Nu, kas tāds ir izdarīts, par kādiem tēvu grēkiem man tas viss ir? Un tad tiešām ir jāizdomājas, par ko? Varbūt, ka ne tagad, varbūt iepriekš, varbūt vēl iepriekš, un varbūt lūk šī laika spirāle. Nu, tātad šie laika sargi, viņi ir kaut kur tur, netvaramā zonā, un viņi šo visu redz, kas ar cilvēkiem notiek, kā cilvēki uzvedās, ko domā, ko runā. Un tas ir... Viņi nav tiesneši, viņi vēro, un pēc būtības viņi... Varētu teikt, ka tie laika sargi būtībā ir... mūsu pašu sirdsapziņas. Ja, katra īpašība, kā cilvēks ar to īpašību strādā savā dzīvē. Viņi virza notikumus tā, kā cilvēki paši ar savu rīcību un savām domām un runām ir pelnījuši. Nu, būtībā jā, viņi sargā to, lai tas tā arī notiktu. Teiksim tā. Cēloņi un tas būt, jā, nu, jā, bet tas, jā, un tas ir ielikts stāstā. Iedomājies, viņi... Varbūt, ka viņi ir šeit, tajā sešu vai cik tur žuburu Liepā. Nu, mēs te šobrīd jau... runājamies, un viņi te vienkārši klusiņām klausās, ko mēs te runājam. Nu, lai īstenībā, lai uzrakstītu pasaku, kā man labpatīkās teikt pasaks pieaugušajiem, ja, lai uzrakstītu pasaku, mazliet viņi ir jāieiet tajā pasakā. Nu, ir jādzīvo. Tas nozīmē, ka jā, mēs esam staigājuši un runājuši ar kokiem. Jā, to mēs esam darījuši, tur nav ko slēpt. Un tas mūs iedvesmo tieši uz tādiem darbiem. Ja? Mēs nenostāsimies varbūt pilsētas centrā un skatīsimies uz pliku sienu. O, šeit būs mākslas darbs. Lai gan tas pats vecais Rīgas mūrs, kas ir saglabājies no 16. 17. gadsimta, ko viņš varētu pastāstīt? Nu jā, tas mums vēl lauku... palic cits stāsts. Mums laukos ir... 300-gadīgi, vismaz 300-gadīgi ozoli. Un tad, kad tu viņi izveidz... Oi, cik skaļi viņi runā. Jā, viņi ir skaļi, viņi stāsta, viņi grib, lai viņus klausās, un kad viņiem izveid cauri, tad gluži vienkārši nevar palikt vienaldzīgs. Lai nu tev ir jābūt pilnīgi aklam, kurlam, nejūtīgam, tupai vālei, bet ja tev ir mazliet vaļā kāda anteņa, tad jā, tie stāsti atnāk. Tikai ir jāsadzird. Jā. Kuš, viņa tagad ir mūsējā. Varbūt pat vairāk mūsējā nekā domājam. Vai atminies, meita, vecus ļaudis bieži sakām, tiksimies aiz saulē? Es tā padomāju, ņemot vairāk cilvēku skaitu, paaudžu mūža ilgumu un mainību, aiz saulē būtu jābūt vairāk kā lielākai par šo sauli, lai tur visiem gariem vai dvēselēm pietiktu vietas. Bet ja pieļaujam, ka ar aiz sauli domāta gaisma, viss nostājas vietās. Mēs dzīvojam gaismā. Mūsu acis izstaro iekšējo gaismu. Bet tām aizveroties, mūsu gaisma ieplūst kopējā gaismā. Lai tad, kad kādam paredzēts piedzimt,
atgrieztos kā daļa no kopējā gara un atvērtu acis jaunai gaismai, jaunai saulei. Un tādi ir interesanti pavērot, kādi cilvēki vienas dzimtas ietvaros aiziet un kādi atnāk vietā. Ja cilvēks visu dzīvi bijis nosvērts, taisnas, godīgs un drosmīgs, viņu neiespaido apkārtējās pasaules steiga. Viņš saprot cēloņu un sekumi iedarbību, pārvalda sevi, savu veselību un mūža ilgumu. Un tādiem cilvēkiem no aizlaikiem tiek doti īpaši uzdevumi. Laika stāstu sērijas otrajā grāmatā Mēmais atvēršanas svētkos jūs runājāt par to, cik ļoti būtiski ir salauzt klusuma spirāli. Visu grāmatas sižetu caurvija atgādinājums, aicinājums, runā, neklusē, jautā un atbildi. Vai jūsuprāt šodien ir izdevies salauzt klusuma spirāli, vai mēs esam iemācījušies runāt, sadzirdēt, uzklausīt un vai esam gatavi pieņemt atbildes? Nu, Dievam žēl, bet man būtu jāatbild ar vārdu nē. Ne mēs esam gatavi, ne mums ir izdevies salauzt, ne es nezinu, kam ir jānotiek, lai mūsu šī brīža patērētājs sabiedrību pavirzītu tajā virzienā, lai cilvēki būtu gatavi un gribētu uzzināt, kā tad īsti ir bijis. Diemžēl tas, kas šobrīd notiek, ja mēs atkal runājam par laika spirālēm, ir šī definīcija par evolūcijas spirāli, ka tā ir laika spirāli, kas visu laiku iet, nu, kā viņi iet, kā spirāli, un tikai nākamais loks ir pa kripatiņu uz augšu. Nu, teorētiski tai būtu jābūt evolūcijai. Tad, kad kāds process iet ar mīnus zīmi, tad tā vairs nav evolūcija, tā jau tad ir degradācija vai kas. Un man ir ļoti spēcīgs aizdoms, ka sabiedrība kā kopums šobrīd, un es pat nerunāju ne tikai par Latviju vai par kaimiņu valstiem, bet tā kopumā cilvēku sabiedrība, ka šī evolūcija ir negatīva zīme. Un tādai sabiedrībai ir labāk silts vēderiņš pieēsts, siltas kājiņas, nu, kaut kāda fiksēta summa bankas kontā, lieciet jūs man mieru ar politiku, neuzbāzieties man ar vēlēšanām, kāda starpība, kas tur vispār ir pie varas, jo kā tik man ir labi, un ko te kaut kādi vēl te par ētiku, par morālu, par vēl kaut ko, ai, nu, kāda starpība, galvenais, nu, viss taču notiek. Tas, kas šobrīd notiek, un šī tautas un sabiedrības debilizācija, izmantojot visa veida televīziju, radio, itsevišķi internetu, ziņu portālus, kas kādreiz tiešām bija ziņas, tad tagad tur ir dzeltens. Izmantojot uzticību, jo iepriekšējās paaudzes tie, kas mūsu vecāki un mūsu vecvecāki, un varbūt arī mazlietiņi mēs tie, kas gluži nav 30 gadnieki, bet mazliet tā kā vecāki, kas ir mācījušies vēl padomu laikā un mācējuši lasīt starp rindām un saprast pusvārdus un zin, ko nozīmē Ēzopa valoda, tādu sāk kļūt aizvien mazāk. Cilvēki ir raduši tādā, tā kā bliež tā uztver, un tad dziļums pazūd. Un ja pazūd dziļums, un ja pazūd vēlme rakt un meklēt, tad sanāk ļoti plakani, un ja sanāk plakani, tad tā kā pasaka, tā arī ir. Tā kā par to klusumu spirāli un par tiem noslēpumiem es stipri baidos, ka tā vēlme tos noslēpumus atklāt pazūd. Jo šobrīd dominē patērnieciskums un izklaide. Izklaidējiet mani klasē, izklaidējiet mani gandrīz vai darbā, izklaidējiet mani jebkur, vakarā mājās pie televizora, izklaidējiet mani veikalā, jo es bez tuts, bum, bum, pļak, pļak nevaru iepirkties,
Ak, jau izklaidējiet mani sabiedriskajā transportā. Nu, kur vēl kaut kur izklaidējiet? Mācībām jābūt ar izklaidu, lai bērniem vieglāk un interesanti ir uzdevumi. Lai gan mēs esam izgājuši tādai skolai cauri, kur ne tā skola ir bijusi nevis izklaidu, bet kārtīgs darbs pie sevis, lai šeit kaut kas zobratīm sāktu griezties. Jā. Un tad aiziet dzīvē ar spēju domāt. Šobrīd no skolas es nezinu, kas tur iznāk ārā. Viņi spēja izklaidēties. Ko pie tā pats gribēju teikt, ko mēs paceļam šajās grāmatās, nu jau piektajā, tie ir tādi jautājumi, nu, kas mums pašiem liekas svarīgi. Un tā tad atrodas cilvēki, un patīkam, ka ir skolotāji, kuri kaut kādā veidā nodod ziņu, ka kāda no grāmatām tiek iekļauta obligātajā literatūrā. Vai ieteicamajā literatūrā. Un turpretī ir pat draugi, kas mums ir teikuši, kas jūs tādi esat, ka uzrīkstoties mācīt citus. Ja? Un te atkal jāatkārto, mēs jau nevienu nemācām. Mums tas ir svarīgi, mēs pierakstam. Ja mēs kādu iešūpojam un aizraujam, tas taču ir labi. Situācija izglāba ārdurķu klikšķis un lēni smagi soļi. Nācējs bija vecais Frīdis, Alfreds Sīlis, sīļu kapu sargs un pārcēlāja palīgs. Ak, redz, kur jūs, domāju, būsiet jau aizskrējuši uz kapsētu. Labi vien ir, ka ne, iesim kopā. Gunārs teicās piebraukt no otras puses, viņam kaut kas darāms pilsētā. Vec tev, piesēd un iedzer ar mums kafiju. Laiks vēl ir. Sikur ceši uzlik uz zemā galdiņu vēl vienu krūzīti un tasīti. Es negribi. Nini, vecais vīrs smagi apsēdās. Ko nu daudz pieēdīs, tagad ne. Vakarā? Tad gan būs dūšīgi jāēd, citādi vecām arī dusmosies un nāks pie mums rāties. Vita platām acīm parādzījās sirmajā kapu sargā. Viņš tiešām domāja to, ko teica. Nemaz neskaties, meita, neesmu ne dūns, ne traks. Tā viņš ir. Lietas jādara tā, kā jādara. Nevis tā, kā mēs domājam, ka jādara. Un lietām jāatrodas savās īstajās vietās, nevis tur, kur mēs domājam, ka tām jāatrodas. To īsto lietu kārtību cilvēks saprot tikai ar laiku. Diemžēl nereti, pārāk vēlu. Daži izradzētie gan piedzīvst ar īsto izpratni, taču tādi ir ļoti maz. Un apkārtējie viņus nepārāk ieredz. Nevienam nepatīk otrā kā spogulī redzēt savas kļūdas. Redzējies, kas par filozofu? Vita pie sevis nosmēdīja. Lielākoties visām šīm grāmatām sižeta līnijas, tās vai citas sižeta līnijas ir izdzīves. Piemēram, tajā pašā Mēmejā, ja mēs runājam par Mēmo, viss tas Sibīrijas stāsts, viss tie 50. Gadi, ja, šī kundze, vecās kundze stāsts, tur ir reāls cilvēks apakšā, protams, ar citu vārdu, vecā kundze no Kurzemes svētā Zigrīda, uzticēja mums savu dienas grāmatu, ko viņa visu mūžu garumā bija rakstījusi par savu dzimtu, par savu ģimeni, par to, kā viņus pilnīgi, un lai man nesaka, ka nebija savējie, kas nodeva, tur bija tieši tas stāsts, ka savi kaimiņi, savi draugi divas reizes pēc kārtas gādāja, lai šī ģimene aizceļotu pie baltiem lāčiem, lai šīs ģimenes tēvs aizietu bojā un lai šīs ģimenes sievietes absolūti fantastiskas sievietes, sīkstas, skarbas, spējīgas divreiz pēc kārtas Sibīrijā izdzīvot, atbraukt atpakaļ un dzīvot un popt savus dzimtas mājas, cepuru nost un kāju virsū. Tas ir reāls stāsts. Tas nav tā, ka apsēdās iekodu pirkstā, izdomāja un kaut ko uzrakstīja. Protams, tas ir literarizēts, protams, tas ir apdarināts ar dialogiem, ar šo tēlu mijiedarbību, ar citiem tēliem, bet tas ir tie dzīvi cilvēki. Tas, ko mēs saprotam ar vārdu ģimene, nevar tikt apzīmēts ar vārdu cilts un otrādi. Lūk, ja nebūtu vārda cilts, ļoti iespējams to kopumu, ko mēs saprotam ar cilti, sauktu par ģimeni. Tā aptveroši, taču arī šajā gadījumā šim ļaužu pulkam būtu daudz kopīga. Ģimenei ir tos radniecīgas saites, ciltī attālākas, bet radnieciskas. Un tauta ir cilšu kopums? Jā,
taču tautā var būt dažādas ciltis, arī neradnieciskas. Tautā var būt arī sveši ienācēji. Ciltī ienācēji ir retums, biežāk gan precību gadījumā atšķaidot asienis vai pēc kariem. Šodien jēdziens cilts vairs nav modē. Kopš ir valstis un robežas starp tām, mūs vieno jēdziens tauta, taču tajā iespējami daudzi un dažādi piemaisījumi. Un tad sagadās, ka vienas tautas pārstāvi vairs nevar vienoties par vitāli svarīgām lietām. Ģimenē var vienoties, ciltī var, tautā nevar, jo tautā ietilpst arī neģimeņi. Tie, kuru nostāja un rīcība ir pretēji ģimenēm, Sigurds sausījās. Jā, tie, kuri nostājas pret savas tautas nākotni. Tie, kuriem vairs nevar uzticēties, jo viņi zaudējuši uz savu tautu vērsto apziņu, uztveri un orientāciju. Agrāk cilts brāļiem varēja uzticēties, arī tautiešiem, nu vairs ne. Cilšu nav, nereti vairs nav arī ģimeņu, jo ir pazudis vienojošais elements – sajūta, kad plecu pie pleca bija jānostājās par savējiem. Pretējā gadījumā draudēja iznīcība. Skarbām tēmām pie bišķiņu broķīgākām. Jums ir, manuprāt, brīvdomīgākais šīs sērijas romāns Viļņos. Lasot šo grāmatu, fonā skanēja grupas Līva dziesmas. Foršais Liepājas roks, lielais jēj, visi priecīgi lustīgi bohēma. Bet visiem tiem festivāliem un tusiņiem pa vidu jūs izstāstu dziļu un nopietnu stāstu. Par sapņiem, par draudzību un par to foršo plecu sajūtu, ka tu neesi viens. Kā šis romāns atnāca līdz jums? Kurš tēls vai notikums bija tas sākums, kad, bet šitien kaut kas ir? Man liekas, tas bija tik sen, ka es vairs neatceros, kā viņš atnāca. Ne, nu viens fakts ir tāds, ka es esmu no Liepājas. Un lai arī man pašam nāk ārā tāda elektroniskā mūzika, meditatīvā, kas vairāk tomēr saistīts ar elektronisko, tomēr tas roks kaut kur mani iekšā ir. Nu, tā vismaz man liekas. Nu, tad, protams, Liepājas vējš mani ir iekšā, kas vēl no Liepājas. Nu, viss ir tā dumpīgums noteikti. Ēst un ēst. Ēst un ēst, jā. Jā, var paēst, bet kā tu uzvērst. Kā tas viss sākās? Tas viss sākās tā, ka te, kad mēs jau bijām sapazinušies un jau visu dzīvi jau notiekās, mēs sākam runāt, ko kurš no mums ir darījis. 93. gads tas bija, jā? Jā. 93. gads Liepājas dzintars. Mēs ar televīzijas grupu braucām filmēt. Uz Liepāju, Liepājas dzintaru. Mums bija, tur bija tāds mazs kempings, un mēs tajā kempingā tur tā kā visu grupu nakšņojām un tā, un mums bija taisījām lielo raidījumu par Liepājas dzintaru. Izrādās Šamais, tajā pašā laikā, ar saviem čomiem, tur pa to pūtvaiņiem ir ganījies. Un tad bija teksts tāds, kur tu vazājies 20 gadus, ka tu nevarēji pienākt klāt un iepazīties.
Jo acīm redzot, tie pūtveiņi nebija tik lieli, lai droši vien, ka mēs tur 100 reizes nogājām garām. Mēs ar kamerām un puiši tur vai aliņu baudīdam vai ko nu tur viņi. Ja, bet kā tas? Un tad no šīs domas ja, par to, cik paralēli šīs te laiki un plaknes un cilvēka būtības, cik paralēli, ja? Tad nu tā arī salikās tie divi galvenie varoņi. Bet ja tā par blicēm, tad nav tā, ka tā būtu viena konkrēta blice. Tur drīzāk ir tas tā laika gars un drīzāk tur ir tas noskaņojums un tas smeķis tas. Kaut kur mazliet var būt man kaut kādu tēlu uzbūvē un domās stāvējis klāt, varbūt ir pat vecais grodums. Jo es ar viņu mazliet esmu ticies un pļāpājuši esam, pa datorlietām esam kaut ko palīdzējis. Nu tad tā kaut kur varbūt ir stāvējis tā doma par veco grodumu. Nu kā tēls. Jo, kā tēls, jā, kā nu šis kārtīgais ozols. Nu tas viņš tur ir. Kaut kur tur viņš ir. Un savukārt tas jaunais mūziķis un tā viņa, tas ģitārists un tā viņa ceļš uz to savu sapni, ja? Jo ļoti bieži jau, ja tu cilvēks esi ne tajā vidē, tu, piemēram, piedzimsti ģimenē, kurā vispār nav neviena mūziķa dzimtā. Un tev pēkšņi ir vēlme pēc mūziķas, un uz tevi skatās kā uz balto zvirbuli, nu kas tad, nu tu... Tagad grabinās kaut kādu pagali un tā jau tikai hulīši dara vai ne un vispār kaut kādas šausmas. Vai atkal, piemēram, tu pilnīgi nāc no citas vides un tā kā tā meitene, tā rasa televīzijas radiona veidotāja, viņa nāk no citas vides. Un šis jaunais puisis, šis jaunais mūziķis, kuras sapnis jau no bērnības ir kļūt par ģitāristu, viņš uzauga ģimenē, kur faktiski nav viena mūziķa, kurā mūzika vispār ir tālu stāvoša. Un viņa tēvs, faktiski patēvs, viņš skatās uz viņu tikai uz tādu balto zvirbuli. Tagad viņš džinģina kaut kādu pagali un kas tad, nu, tad tagad būs. Un tagad, nu, tad tā, tas jau nav darbs, tā jau vispār, kas tad vispār mūzika varētu būt par darbu, vai ne? Tā ir tāda huligānu izlaidēņu un vispār ikdieņu padarīšanu un tā. Tāpēc vēl liekā arī šī jaunā televīzijas raidījuma veidotāja, šī rasa, viņa arī nāk no pilnīgi citas vides, kas ir ar medijiem nesaistīta vide. Nu lūk, un tā šīs divas pasaules, un faktiski ir tā, ja tu nāc no vides, kas nav tava sapņa vide, tad lai tu tur tiktu, tev ir jāiegulda daudz lielāks spīts, enerģija, pacietība, spēks, laiks un viss pārējais, lai tu tur tiktu iekšā nekā kāds, kas jau tajā vidē ir dzimis, bet viņam varbūt to nemaz nevajag pēc būtības. Ja? Jo pietrūkst atbalsts no visām pusēm. Jā, un tajā pašā laikā ļoti bieži arī ir tā, ka šie cilvēki, kam ir šis savs sapnis un viņi mēģina šo sapni īstenot, uz viņiem tā citi tā baigi vīzda, nu, ēd, ko te tur, nu, kas te tur tāds, vai ne? Ko te tu te velcies, ja? A, mēs te no mūziķu dinastijas, a, mēs te no piecās paaudzēs žurnālistu dinastijas, a, mēs te vēl kaut kādu. Nu, tā ļoti snobiskas to visu, un tad, un man ikreiz ir liels prieks par cilvēkiem, kuri nenākdami no konkrētās vidas, kuriem izdodās šos apmakietot. Tie, kuriem tā apzināšanās ir, tie jau uz to arī reflektē. Un tiem, kuriem viņu vajadzētu, tie brāc par moralizēšanu. Jā, nu, protams. Vieglāk taču ir pārmest un vieglāk taču ir, nu, kā saka, nokritizējot un nosaucot otru pa muļķi, tu taču automātiskais gudrāks. Nu, pilnīgi pats pa sevi saprotams, vai ne? Tas tāpat kā kādreiz man pusauģi nākuši pie manis, ir protestē. Es saku, labi, a, ko tu saki vietā? Nu, ko tu piedāvāsi? Labi, okei, okay, šitās ir galīgi garā. Nu, tavs variants. Nu, tur jau ir tā lieta, ka pirms tu kaut ko, kā saka, noliec un nokritizē, nu, tad izdomā, ko tu darītu labāk. Nu, kā tur bija, ka pirms tu norādi uz netīrumiem, citu cilvēku noslauk savu duru priekš pa priekšu, ja?
Laika stāstu sērijas 4. romāns Krustceles lasītājam paver priekšskaru starp diviem laikiem – tad un tagad. Vecais zalkšu saimnieks, kuru mājticīgie ciemiņnieki nolemj nāvējus Sārta un zvēru mājas Agnesa. Divi cilvēki, kurus neredzamām saitēm saista laiks, spēja sarunāties ar dzīvniekiem, dabu un paļaušanās uz dabas varenību. Pēdējā raganu prāva notika salīdzinoši nesenā pagātnē. Cilvēki vienmēr ir baidījušies no tā, ko viņi nesaprot, un labākā aizsarga reakcija visbiežāk ir uzbrukums. Vai jūsuprāt, šodien bailes no citādā, no savādākā un bailes no mājticības, no tādām parādībām, it kā neizskaidrojumām, vai viņas šodien ir mazinājušās? Es domāju, pilnīgi noteikti nē. Tāpēc, ka katrs laiks, katrs laika periods, katrs laikmets, gal beigās katrs gadsimts nāk ar kaut ko savu, mēs nevaram izvairīties no migrācijas. Visos gadsimtos, visos laikmetos ir bijusi tautu staigāšana. Vienas tautas ir no dienvidiem gājuši uz ziemeļiem vai no ziemeļiem uz dienvidiem, no austrumiem uz rietumiem un otrādi. Un, protams, ka tie, kas atnāk, ir citādāk nekā tie, kas ir uz vietas. Un vieni nepieņem otrs, un tie otrie nepieņem tos pirmos un cenšas viens otru cenšas pārtaisīt pēc savu ģīmi un līdzības. Un šobrīd jau sabiedrībā reāli notiek tas pats, gan ar šīm migrācijas lietām, imigranti, tur emigranti, emigranti, vēl kaut kur, viens uz otru skatās šķībām acīm. Vai ir iespējams, ka pasauli paliktu izolēta, ka katra tauta dzīvotu savā areālā un nevazātos nekur riņķi un neklīstu, nemeklētu laimi, kā sprīdīšu pasaulē. Nu, diez vai ņemot vērā to, cik maz ir kļuvusi pasauli, pateicoties modernajām ierīcēm un sakaru iekārtām un transportam, kā aizlidot no Rīgas uz Londonu, uz Maskavu, uz Ņujorku vai vienalga uz Austrāliju. Tas ir viens pūtiens un tur, kur agrāk vajadzēja ar zirdziņiem vai ar kājām ceļot nedēļām mēnešiem, tad tagad tas ir izdarāms viens diennakts laikā. Es nedomāju, ka ir iespējams uzcelt sienas, lai gan tās tiek celtas. Cits jautājums ir tāds, ja tu esi svešais un ja tu esi atnācis ne savā teritorijā, tad nenāc ar savu bībeli svešā baznīcā un nemāci citiem dzīvot. Ja tu esi atnācis, tad pielāgojies, pieņem vietējās tradīcijas, mācies vietējo valodu un neuzspied sevi. Tad tevi pieņems. Bet ja mēs runājam par senatni, protams, ja svešais un atšķirīgais ir viens un pārējo ir daudz, un šis viens atšķirīgais ir biedējošs un citādāks un daudz ko dara savādāk, tad cilvēka būtība ir tāda šo svešo novākt no acīm vai pat iznīcināt vai pat nogalināt. Raganu prāvas, jā, tieši tā, pēdējās raganu prāvas Latvijas teritorijā vēl 1700 kaut kādos tur gados, ja tā lielā laika nogrieznī paskatoties, tas ir salīdzinoši ļoti, ļoti nesen. Un ja mēs runājam par raganu medībām un par citādāko izdzēšanu, atlaišanu, izolēšanu, tad nekur tālu mēs neesam tikuši. Viss 20. Gadsimts ar saviem cietumiem, traķenēm, nometnēm, tas jau nebija nekas cits, tieši tas arī bija. Tāds jauks teiciens radies ir, svešā zemē sakņu nav, un manuprāt, vecāku gadu gājumu cilvēkiem arī ir šīs te, kā mēs mēdzam teikt, ģenētiskās bailes no svešajiem, jo laiks ir pirādījis, ka sveši ir nākusi lielā vairumā, un ka ir bijis jābaidās no tā visa. Ja tagad atnāk 1, 2, 3 sveši, nu, tas nav tik, viņi nerada tik lielu postu, kā mums labi zināmie notikumi vēsturē. Par to postu nodarīšanu tas laikam ir atkarīgs par pozīcijām. Kādās spēka pozīcijās, kurš ir. Un
Vai vilks ir spējis noticēt cilvēkam? Vai vilks spēja noticēt cilvēkam? Tas atkal ir duāls jautājums. No vienas puses, šobrīd šī apziņa cilvēkos, ka daba nav domāta tikai, lai no tās ņemtu, lai to eksploatētu kažokus, gaļu, ādas, vēl kaut ko, ka daba ir tādas pašas tiesības eksistēt un būt šai pasaulē kā mums, un vēl ir jāskatās, vai vispār divkājainis nav gadījumā tas svešais dabas pasaulē. Par to, vai vilks ir noticējis cilvēkam. Ja tie cilvēki visi būtu viendabīgi, kuriem rūpētu dabu, tad es teiktu, ka jā, vilks ir noticējis. Ir cilvēki, kas glābi, ir cilvēki, kas vada patvērsmes, kas jebkurā diennakts laikā skries, glābs, ārstēs, meklēs, atradīs, čubinās. Un ir, kuri vienaldzīgi pamet, nobadina vēl kaut kā. Lūk, tajā gadījumā es domāju, ka vilks cilvēkam netic. Un kamēr vien tādi būs, tikmēr ar to ticību, nezinu. Šajā jautājumā vilku var asociēt ar dabu, vai daba spēja noticēt cilvēkam, un vai vispār dabai būtu jānotic cilvēkam. Manuprāt, cilvēkam vajadzētu mazliet pierauties un saprast to, ka viņš ieiet dabā, nevis ieiet, viņš ir dabā, un tikpat maziņš kā skudra. Nevis milzenis, kas var nozāģēt visus kokus tikai tāpēc, ka vajadzīga nauda, vai uzart kāpas tikai tāpēc, ka šeit grib būvēt māju. Vai grib ar kvadracikliem paizklaidēties? Ar kvadracikliem, jā, un tad notiek brīnuma lietas. Cilvēkam vajag pierauties. Un ir jādomā, un galvenais ir jārunā par to. Vecākiem cilvēkiem ir jāstāst savus skatījumus. Nevar šobrīd ierakties katrs savā pasaulītē mazajā datorā paslēpties, rakstīt īziņas radiniekiem reiz gadā, dzimšanas dienā apsveikt. Šis tāds laikmets, īziņa laikmets. Visi ātri grib paspēt, īsos teikumos izsaka domas un tās garās sarunas, tās nepieciešamās garās sarunas, kas vispār pamāca viens otru. Tās garās sarunas izpaliek. Mīļie lasītāji, jūs mums bieži vaicājat par stipriem personvārdiem mūsu grāmatās, un tā mums radās doma par konkursu. Katrā Latvijas vēsturiskajā novadā ir savas vārdu došanas tradīcijas. Kādi senie un stiprie vārdi ir raksturīgi jūsu pusē? Un vai jūsu ģimenē, dzimtā joprojām ir dzīvi šie senie vārdi? Kādi tie ir? Jūsu stāstus mēs gaidīsim savos Facebook profilu komentāros, un interesantākā stāsta autoram būs tikšanās ar pārcēlāju. Laiks no tevis neko negrib, grib cilvēki. Šo zīmīgo teikumu mēs likām kā grāmatas vadmotīvu un kā pēc. Laika stāstu sērija pati par sevi ir cauri laikam, par likteņiem, par varu un par cilvēkiem, kuri vainu pakļaujas varai un peld pa straumei, vainu stāv un straume plūst viņiem apkārt, bet daži stiprākie, taisnākie, vai nu brien pret straumi, vai peld pret straumi. Pie lasītājiem ir devies jaunākais laika stāstu sērijas romāns Pārcēlājs.
Sižeta līnija vijas mazā ciemetiņā, pilsētiņā, kurā iedzīvotāji cits citu pazīst jau gadu desmitiem ilgi. Kopā auguši, kopā skolā gājuši. Notikumi straujo karuseli aizsēk bēres un testaments. Par ko tad ir pārcēlēts? Mums ir atkal izdevies pieskarties laikam, un es esmu pārliecināts, ka nevienam no personāžiem nebūs nekādas pretenzijas par to, ko mēs esam izdomājuši, ievilkuši, savilkuši tīklos. Grāmatas darbība šoreiz ir izcinās Zemgalē. Mēs ļoti daudz esam rakstījuši par Kurzemes bieziem mežiem, par Kurzemes jūras krastu. Es mazliet arī par Vidzemes jūras krastu vakar romānos. Bet šeit ir Zemgale. Zemgales lielie plašie līdzinumi, Zemgales lielās senās vecsaimnieku mājas un senās dzimtas, bagātās dzimtas, upe, pārceltuve un ļoti, ļoti sena kapsēta, kurai ir savs sargs, faktiski sargi, un šis arods pārmantojas no paudzes paudzē. Stauta izslējies savā muskuļotajā varenībā, pārcēlājas nelielā laiviņā, ceļ pāri laika upē divas dvēseles, cerību pilnu, jaunu, smuidru meiteni un vecu salīkušu zem gadu smagās nastas sakņupušu večiņu. Otrā upes krastā braucējus gaida masīvi stāvs, garā platā apmetnī aizsaktu seju. Pirmajā mirklī darbs atgādināja cilni viegli mainītā perspektīvu, lika domāt par freskām un sengrieku leģendām, taču kaut kas mulsināja. Pārcēlāja sejas vaibs tik pārsteidzoši līdzinājās jaunākajam sīlim, Sigurdam. Ja tā, varbūt arī pārējiem trim tēliem ir prototipi. Vai šī būtu mitoloģiska līdzība par pārcēlāju Hāronu, kurš par monētu ceļ dvēseles pāri indīgajai laiku upei Stiksai un aizmirstības upei Lētai? Vai par mirušo valstības valdnieku Aīdu, kurš dvēseles nosūta tālāk dzīves veikumu izvērtēšanai? Bet vēl ir arī mīlestība, kas nav mazsvarīga. Protams, tomēr ir mīlestības līnija, ir upes puisis, ir jauns skaists vīrietis, kurš strādā uz šīs pārceltuves par pārcēlāju, kuru dēļ jaunās apkaimes meitenes ir pastiprināti sākušas apmeklēt vecos senos kapus un kopt kapiņus un var tikai padomāt, kāpēc viņas to dara, vai viņās pēkšņi ir atmūdusies mīlestību pret savām saknēm, vai tur ir kāds cits āķis. Mita aizgāja pie loga un ieurbās ar skatienu mūžīgajos līdzenumos. Mirkli Sigurds domās pārcelāja, kas jau noticis, kas varētu notikt. Galvā šaudījās nē no pretējām nometnēm. Viena uz otru šāva. Tēva, visas viņas vienādas. Un vectēva domas un jūtas ir divas karojošas puses. Izvēlies. Izvēle vienmēr būs pareiza. Tā ir tava dzīve. Ieteikumi? Klaus Virbulēn, vai es varētu savas zeķes žāvēt tavā žāvētājā? Bitas sejā ielija silts smaids, bet acīs sariesās asars. Viņa pagriezās un ar asas lāšu pilnu skatienu ielīkojās viņa dziļajās satumšajās acīs. Kā tu mildzis nesabruksi? Vārdus nevajadzēja. Šādā brīdī tie ir lieki. Arī Vitai tēvs brieži tika teicis. Domas un jūtas ir karojošas puses. Tikai allaži. Tas attiecās uz juridiskiem jautājumiem. Pareizi, taču šobrīd Vita nebija jurista. Haizivs sabruka mazā putniņa priekšā. Vairāk par visu Vita. Viņa vēlējās nepazaudēt mirkli, neko nedomāt, neko nerunāt. Lai izsāp rūktā pieredze un vairs nekad nesāp. Sigurds cieši apskāva Vitu, pieglausdams viņas pierēja savu pamatīgi noaugušo vaigu. Pēdējā nedēļa bija tik pilna notikuma, ka skūšanās kaut kā izkrita no darbu saraksta. Noskūpstīja asaru apsadraboto vaigu, pa kuru asaru tērcīta veda līdz lūpām. Dziļciema upes puisis beidzot bija atradis savu upes meitu.
Un tad ir jauna šērpa juriste, kura ierodas šai mazajā klusajā pagastā no Rīgas, jo viņai ir uzdevums izpildīt nu jau tikko aizsaulē aizgājušas ļoti vecas kundzes pēdējo gribu. Viņai ir jāsameklē, bet mēs nestāstīsim, kas viņai ir jāsameklē. To jūs izlasīsiet. Anda lēni piegāja Sigurdam klāt. Viņš gandrīz galvas tiesu garāks pacēla rokas un apskāva māti. Viņa maziņa, sīciņa, trausliņa kā smildziņa pazuda dēla lācīgajā apskāvienā, cieši apķērus viņa muskaļoto vidukli. Cik viņš ir milzīgs, liels, varens un stiprs. Man gribētos tevi nosaukt par savu mazo puisīti. Tikai es esmu vismaz divreiz mazāka par tevi. Sigurds plati pasmaidīja, bet neko neatbildēja. Ja Vita un vectāvs nebūtu pārstāstījuši, kas toreiz patiesībā noticis, diez vai viņš šo tālo viešņu laistu sev klāt. Sirdī dega milzīgs teju vai 30-gadīgs aizvainojums. Tomēr sīļu dzimtai piemita kāds redztīkums, labticība un piedošana no paudzes paudzē. Cik viegli vai grūti bija pieskarties latviešu tradicionālajai kapu kultūrai, paudžu stāstiem un tam, kā izmainās cilvēki un parāda savu īsto dabu, tikko spēles laukumā parādās īpašumi, nauda un vara. Ne jau vēl te saka, ka cilvēkus pārbauda ar slavu, varu un naudu. Ciniķi vēl piebildīs par večiem, par vīriešiem, arī ar sievietēm. Nu, droši vien, ka sievietes pārbauda arī ar vīriešiem. Bet ja mēs runājam par mantojumu, par pēkšņi atklājušos mantojumu, uz kuru ir vai nav tiesības, un kas notiek ar cilvēkiem, kuriem ir vai nu reālas izredzes, vai nu iedomātas izredzes pie tā mantojuma tikt. Ļoti bieži šādos brīžos cilvēki parādās visatbaidošākajā savā būtībā. Un tad mēs redzam, kā es smalka, inteliģenta, varbūt pat pašpasludināta, dišciltīga cilvēciņa patiesībā slēpjas tāds monstrs, kurš ir spējīgs jebkuru rīkli pārkost, norakt, iebetonēt, lai tikai dabūtu to, ko viņš ir iekārojis. Ļoti daudz, gan laba, gan slikta nodara filmas, ja tā var teikt. Jo cilvēki ir saskatījušies, sākot jau ar tām filmām, kur visādas intrigas pinās, nu, 90. Jā, 90. Sākumā. Bagātie raudi. Hamiljonu rotojas. Šīs svešās intrigas tās tā iesakņojās cilvēkos, un šodien mierīgi var redzēt, ka ikdienā notiek tādas pašas intrigas. Tās svešās intrigas. Un ja mēs runājam par cik viegli vai grūti bija par paaudžu lietām, par paaudžu problēmām un paaudžu konfliktiem, man jau šķiet, ka šīs problēmas ir katrā ģimenē, katrā dzimtā. Ir sevišķi tur, kur vecākā paaudze ir vecākā paaudze vai vecākās paaudzes ir gadiem un gadu desmitiem klusējušas un daudz ko nestāstījušas par to, kas ir noticis. Un tad gan var gadīties, ka atrāda nepazīst un varbūt pat nezinu, ka kāds kādam ir brālis vai kāds kādam ir pusbrālis, pusmāsa vai brālēns māsīts un par naidu mūžu garumā tas atkal ir atsevišķi stāsts. Laiki mūsu tautai ir bijuši visādi un atskatoties, cik mēs zinām vēsturi, paši savas tautas vēsturi, tad jā, noteikti ir bijuši visādi izdevīgi gadījumi tautiešiem, kad kaut ko var noslēpt, kaut ko noklusēt, nepastāstīt, saskatot tajā savu izdevīgumu. Un te var iet tas klusēšanas rats, par ko iepriekš bija runa. Klusuma spirāli. Pārlaust klusuma spirāli. Kamēr vecākās paaudzes nesāks ar jaunākajām runāt, un tieši runāt, nevis
sūtīt e-pastus vai izziņas vai kaut ko tam līdzīgu. Un kamēr tiešām nepastāstīs par to, kādi notikumi ir dzimtas pagātnē, nevis nostūķēt dziļākajā lādē, lai neviens nezinātu, jo varbūt kauns, jo varbūt nērti, jo kādam varbūt ir vainas sajūta par kaut ko, kas ir izdarīts, vai par kaut ko, kas ir pieļauts. Kamēr nesāks runāt, spirāli neapstāsīs. Par to klusēšanu un runāšanu visā šajā ir viena neliela un pat milzīga problēmiņa. Tie, kas var runāt, viņi ar laiku pazūd. Un tad, kad viņi pazūd, tad tiešām mēs neko nevar uzzināt. Jo ļoti bieži pie darbiem strādājot ir tā, ka ir vajadzīgi materiāli. Meklējam periodikā, meklējam arhīvos, meklējam visu kaut kur un nav. Un to būtu varējuši pastāstīt dzīvie laika liecinieki, bet ja nepaspēji pajautāt, tad paliec gribot un tev atliek tikai iztēloties. Grāmatā ir mūsu skatījums uz laiku, uz notikumiem un kā mēs tos veiksmīgi esam ietērpuši stāstījumos, bet katram noteikti, kas lasīs šo grāmatu, prātā nāks savi notikumi, kas ir notikuši ap viņu, un kas ir pats svarīgākais neaizmirst lielos notikumus, kas var iespaidot katra cilvēka nākotni. Tas ir šodienas lēmums, noteikti var iespaidot nākotnes kaut kādas notikumus. Tas ir tādā virknējumā, visi mēs esam sapīti. Jā, un ir vēl kāda nianse par lielajiem notikumiem. Notikumi, kas notiek šajā laikā, mums visapkārt, nu kā šobrīd, mums ir tādi ierobežojumi, ir šādi ierobežojumi. Mēs esam vai neesam apmierināti ar pastāvošo, kā lai saka, varu režīmu iekārtu, sauciet to, kā gribiet. Tad ir jautājums, ko darām mēs, vai mēs paliekam inerti stāvot, un vai mēs paliekam inerti stāvot un nedarām neko, nu no sērijas gan jau sakārtosies, gan jau pāries pāri dzīvo, kā būs, tā būs dzīvosim. Vai arī mēs tomēr nostājamies taisni un paužam savu pozīciju, kāda nu viņa ir. Vai nu viņa ir tāda vai tāda, bet mēs savu pozīciju izrādam. Pastāstam, ko mēs domājam, kāpēc mēs to tā domājam. Jo citādā aizies laiks. Laiks jau nekur neaiziet. Laiks tā uz vietas. Mēs skrienam. Un vai nu mūs parausta? Ir daudzi īpaši jau vara, īpaši jau režīmes, kas cenšas aizraut visu sabiedrību kaut kādā vienā virzienā. Bet laiks jau nekur neiet. Un tas ir ļoti svarīgi, kādas pēdas mēs katrs atstājam laikā, pēc tam pie kā var pieķerties un pateikt, lūk, es izdarīju to, un tāpēc man ir šāds rezultāts. Ja neko to nedar, tad mēs esam inerta māsa, kā tu teici. Nē. Un viss notiek pasklūsmā. Juku man bija sava teorija par laiku un tā ritējumu. Laiku varot pieredināt tāpat kā ūdeni, zemi, uguni un gaisu. Tikai jāmāk. Ar cieņu un mīlestību. Tad viss sanāks. Laiks no tevis neko negrib. Grib cilvēki, viņš mēdz teikt. Apziņas parazīti tevi programmē. 60, 75, 80, 90. Vai dieniņi 100? Jā, un kas par to? Varbūt arī 150 un 200. Ja tikai nejēgas nejauktos ar savām domām. Vai zināt, kāpēc kalniešu vidū ir tik daudz ilgdzīvotāju? Tāpēc, ka viņi ciena laiku un godā vecumu. Bet mūsu spožuma apreibinātie kļēvuļi laiku cenšas piekukuļot, tīkojot būt mūžam jauni un svaigi. Taču dabā tā nemēdz būt. Dabā visam ir sava kārtība. Sēklo dīkst, aug, sazaļo, uzplaukst, uzzied, nogatavojas. Tad nāk briedums. Cik tas ilgs? Atkarīgs no paša. Kamēr smaidīs, interesēsies, priecāsies par dzīvi un pasauli, tikmēr tas briedums turpināsies. Bet tikko pārstāsi? Tā, jā. Nevajag baidīties dzīvot un nevajag ļaut sevi programmēt, pārvērst par mirtanti vai mirtonkuli. Pārstājiet pukstēt.
ai, kas tad man atlicis laiks uz kapiņiem taisīties, nevajag mūžu otrajā pusē sev par dzīvu mironu pataisīt un pirms laika zemē līst. Bet ja jūs ar šādu domāšanu iet uz kapiem, neaizmirstiet lāpstiņu paķert, nevarētu ierakties. Puķītis un vainadziņus, mēs pakaļ palicēji, atnesīsim. Jukumu šarpo valodu un dziļo domu saprata ne visi. Pateikt, ka vecais jukums ir pavisam sajūcis, bija daudz vienkāršāk nekā padomāt un iedziļināties teiktajā. Taču daži, Marija, Lelde, Krišs, viņi saprata pareizi. Tāpēc Marija rāmu un mierīgi nodzīvoja līdz 105, Odiņu Krišs līdz 99, bet Brenču Leldei tikko apritēja 78. Visjaunākā no visiem piekalta ratiņiem, taču tik gaišs prāts un silti sirds. Tāti tiek ar visu galā, pat pēc tās smagās avārijas. Savā ziņā laika stāstu sērijas romānus es varētu salīdzināt ar latviešu tautas pasakām, kur beigās vienmēr ir ietverta kāda dzīves gudrība, atziņa vai padoms. Lasot jūsu darbus, vienmēr gribas padomāt par savu pieredzēto, par savu dzīvi, par savām izvēlēm. Jūsu darbi liek ieskatīties pašai sevī un izvērtēt situācijas un atzīties, ka vienā vai otrā mirklī varbūt arī neesmu rīkojusies gluži pareizi, balstoties uz ambīcijām, uz straujot raksturu. Bet vienmēr paliek tāda silta pēcgarša, jo jūs rakstāt, stāstāt, bet jūs nenosodāt. Jūs vienkārši izstāstat stāstus, izstāstat likteņus. Kas ir tas, ko jūsuprāt laiks iemāca cilvēkiem? Un kāda ir galvenā mācība, padoms, ko laiks ir sniedzis jums? Šajā grāmatā varbūt vairāk nekā jebkad un jebkur ir runāts par meliem. Kas notiek tad, ja draugs melo draugam? Ja cilvēks, kuram tu esi uzticējies, tev baigi lēti, stulbi un pārbaudāmi samelo, pat nepadomājot, ka to tu vari burtiski dažminošu laikā pārbaudīt. Un šī uzticība un uzticēšanās vairs nav atjaunojama, jo meli, es pat teiktu, ka tas ir skaudrāk vēl nekā kādam sadot pa purnu, tas ir skaudrāk vēl nekā kādu iemestu pārceltos ūdenī. Jo ar meliem sākas visi lielie ļaunumi. Un it kā, kas tad ir meli? Mazs ļaunumiņš, bet tad ir šis mazais ļaunumiņš daudzu paaudžu garumā samaitā likteni vienai ģimenei, otrai ģimenei, kaimiņiem, vēl kādam. Un visi sācies ar maziem meliņiem. Meli, tā ir sīka zādzība, kas var izvērsties par kaut ko lielu, ja to neatklāja, ja to neaptur. Tas ievelk tādā kā ritenī, paši melotāji un arī notikumus līdz ar to, kas ar to saistās. Meli ir sādzība. Tu nozodz uzticību, ko nevar atlikt vietā. Nevar atlikt vietā uzticību. Viņa nav. Viņa ir gaisīga. Jā, un tā pašā laikā gaisīga, bet tik pamatīga, jā, ka ja tās nav, tad nav nekā vairāk, tad pamati nav. Tā mēģināt atgādināt cilvēkiem, apdomāties. Būtībā tāpat Rubens, ko viņš dara? Viņš to apzinātības, to institūtu, visu. Tas jau viss ir domāts uz to, lai cilvēks apstājās. Padomā. Neskrien. Jo tiešām tā. Vai tad tiešām mums jāapstājās ir pie kapa, un tad tikai mums nāk tāds skārsme. Ka vajadzēja savādāk. Tad jau nāk visiem, un tad pēkšņi nokrīt viss liekais nost, paliek būtiskais. Tad tas jau visu laiku bija. Vai tad tagad tikai ieraudzīt? Parasti visi visus mīl un saprot tad, ka to visu, vai to citu, vai tā viena, vai tā otra vairs nav līdzās. Un kā mēs mīlām viens otru graust, apgraust, apņirgāt, apzotot, aptēmpot, kamēr cilvēks vēl ir līdzās. Jā.
kāds dualisms. Un pietiek kādam aiziet, lai pēkšņi visi būtu vislielākie mīlošie laika biedri, lai pēkšņi visi būtu domu biedri, lai pēkšņi visi būtu draugi. Bet kur tu biji tad, kad tas cilvēks bija šeit? Kad tam cilvēkam varbūt pietrūka viens, divi, trīs vārdi. Vai pastiept ar roku, vai vienkārši pabūt blakus. Šis laiks tieši tāds ir. Jā, mēs esam visi pa kaktiem nolīduši, katrs savā mājā, katrs savā ligzdiņā, katrs pie savu tēzi krūzīša, un mums vēl vara vēl presē virsū, jūs tikai nevazājieties, jūs tikai vēl kaut ko. Cilvēki jau vairs viens otram roku nesniec sasveicinoties, vairs neapkāpjās tiekušā laikā. Un kur vēl, kur tālāk? Un lai kas notiktu apkārt ar laiku, ar varu, ar iekārtām, ar nosaukumiem, ar abreviatūrām, vienalga. Ja tu nevari palikt cilvēks, tad kāda ir jēga, ka tu vispār esi? Par spīti vai tieši tāpēc paliekam cilvēki? Un varbūt tāda maza doma, laime ir dāvāt ziedus dzīvajiem ar mīlestībā un priekā mirdzošām acīm. Nevis kaunīgi slēpt sirdsapziņu un nožēlu aiz pušķiem un vainagiem. Dvēseles redz tikai tie, kas spēj runāt ar vēju, uguni, ūdeni un akmeni. Smaidu zelgtis un malu glāstu, aizslīdu uz ezera pusi.